Pret certificēto pediatru Edgaru Medni un viņa atbalstītājiem par iespējamu neslavas celšanu bērnu slimnīcai un personālam kriminālu procesu neuzsāks. Valsts policija rakstiski norāda, ka krimināla likuma atbildība paredzēta par neslavas celšanu otrai personai, nevis pret iestādi vai uzņēmumu. Mednis un daudzi komentētāji sociālajos medijos bērnu slimnīcas ārstus būtībā vainoja apzinātā ļaunprātībā saistībā ar maza zēna nāvi, kurš septembrī mira no difterijas. Bērnu slimnīca valsts policijas lēmumu nekomentē. Dezinformācija par vakcināciju, certificēta pediatra Edgara Medņa klīnikas sociālo mediju lapā, joprojām ir viena no publicētajām ziņām. Viltu ziņu izplatīšana nav kavējusi ārstu biedrību viņam pagarināt pediatra certifikāta darbību. Ārstu biedrības ētikas komisija Medņa rīcību sociālajos medijos vērtēja mēneša sākumā. Pat tagad, kad vairāki ārsti viens pēc otra publiski norāda, ka sabiedrībai un citiem ārstiem būtu jāzina, kādu lēmumu pieņēmusi ārstu biedrības ētikas komisija, tā klusē. Latvijas ārstu biedrība viedokli nav mainījusi, tā joprojām neizpauž ētikas komisijas lēmumu, kas saistīts ar Edgaru Medni, un līdz ar to arī nekomentē. Latvijas ārstu biedrības ētikas komisijas sastāvā ir 15 speciālisti. Komentēt pieņemto lēmumu nu jau mudina arī kolēģi no Jauno ārstu asociācijas, norādot, ka sabiedrība un īpaši ārstu vide iegūtu, ja varētu uzzināt, kādas ir robežas ārsta izteikumiem publiskajā vidē. Edgara Medņa publiskās izpausmes Jauno ārstu asociācijas vadītājs vērtē, kā nelēmē nonākušas ģimenes izmantošana. Tie ir jautājums, man liekas, galvenkārt par kādas ģimenes traģēdija, kas tiek izmantota tādu šķiet vairāk sautīgu mērķu labā, nevis tādās patiesās rūpēs par pacientu. Mm-hmm. Par to arī, manuprāt, tas galvenās bažas un arī tas jautājums tieši par tā ētiskā rakstura. Un arī veselības ministrs uzsver, ka sabiedrībai ir tiesības zināt, kā ārstu profesionālā organizācija vērtē Edgara Medņa rīcību. Es domāju, ka tas nav pareizi, ka tomēr Latvijas ārstu biedrība ētikas komisija nedava informāciju sabiedrību par lēmumu, jo tas konkrēto ārstu, viņš arī ietekmē sabiedrības viedokli, viņš arī ietekmē sabiedrības domāšanu. Līdz ar to šī disinformācija tomēr ir nepieciešama kaut kādu rīcību. Ministrs sola šo jautājumu pārunāt arī tuvākajā laikā gaidāmajā tikšanās reizē ar biedrību, kā arī mudina mainīt noteikumus attiecībā uz soda mēriem, ja tie ir nepilnīgi. Piebildīšu, ka Edgars Mednis līdz šim bija atteicies no komentāriem sabiedriskajiem medijiem. Šodien viņš e-pastā piedāvāja interviju sniegt tikai tiešraidē. Zandozo Balodu Valdis Lācis, Latvijas televīzija.